Madonas mototrasē Smeceris Sils nu pat aizritējis Baltijas čempionāta un kausa trešais posms, Latvijas čempionāta un kausa ceturtais posms un Lietuvas čempionāta un kausa trešais posms enduro. Šis ir pēdējais izšķirošais posms. Tieši akcents uzlikts uz Madonu, trasa ļoti grūta, jo pēdējais Baltijas posms viņš ir, kurā izšķirās jau tad visi medaļu kalumā liktenes jau. Un līdz ar to ir ieradušies gan igauņi, gan lietuvieši, kuplā skaitā, gan latvieši, ja, un tad šodien arī mēs izspēlēsim, nu, sauksim tā lielā endūras Baltijas, teiksim to, tas medaļas. Un no špicas ir ieradušies visi Leoki, Steinbergs, nu, visi pārējie puikas, es nevienu, nevāju, Siliņš ir motosports, nu, Vinteri brāļi ir, visi ir atbraukuši, lai cīnītos, teiksim, izšķirošajā posmā. Sacensības, kas noritēja divu dienu garumā, iesākās ar parādes braucienu pa Madonas ielām un svinīgo čempionātu atklāšanu pašā pilsētas centrā Saiet laukumā. Klātesot arī motosporta veterāniem Mārtiņam Jakovičam un Jānim Lungevičam. Katrā gadījumā ir tā zināms lepnums, ka tā darbības, ko mēs kādreiz esam darījuši, ka var turpināt, un kad ir paaudzes nākošās, kas turpina to visu, un tāds gandarījums par to visu. Galvenais, lai veicās, sportā veiksme ir liela lieta, bet atmiņas ir patīkamas, un patīkami, ka Madonā Enduro ir atgriezies, un vēlam veiksmi sportistiem, ko mēs vairāk varam darīt. Gaidam nākošu gadu Eiropas čempionātu, kad ieradīsies arī citu valstu pārstāvji. Nav noslēpums, ka mototrases Smeceris Sils motosportistiem ir zināma kā viena no vislabākajām, taču tāpat laikā sarežģītākajām enduro trasēm Latvijā. Madonas sacensības izceļas ar savdabīgo tomēr reliefu trasē un diezgan labu tādu grūtības pakāpi un ļoti labi noorganizētas. Viss ir diezgan kvalitīvs, diezgan pat ļoti. Un tas ir ļoti vajadzīgs visiem sportistiem, es domāju, jo palīdzinu, kurš nemāk palīdzinu braukt, bet te atbraukt Madoni, te ir kalniņi, te ir mežiņi un arī dubļus var atrast. Ir brīnišķīgi. Jau domās būdams starta līnijā, Vinters apliecina gatavību mačiem piebilstot, ka konkurence, kā jau ierasts, arī šoreiz ir vērā ņemama. Konkurence ir liela, es braucu, kā mēs smējamies, E2 ātrākajā klasē, jo mums te ātrākais enduro braucējs Ivo Steinbergs brauc, tagad ātrākais. Un tā kā esmu norietējusi zvaigzni, domāju jau pāriet uz veterināru ārstu klasi, uz veterānu klasi, uz veterāniem plānoju, tā kā un nav jau tik daudz vairs laika trenēties, mazais puika brauc ar mocīti motokrosā, piedalās šodien Ainažos, tā kā, nu, cik var paspēt, tik vēl brauc. Kā liecina atsaucas pēc sacensībām, arī šajā posmā sportistiem nācās krietni vien pacensties, lai sasniegtu finišu ne tikai sarežģītās trases, bet arī laikapstākļu dēļ. Abas dienas gaisa temperatūra sakarsa līdz pat plus 26 grādiem, karstumā veidojot negaisa mākoņus brīžam nolīstot pat kārtīgām lietus gāzēm. Līdz ar spēcīgākajiem Latvijas sportistiem, tostarp Baltijas čempionātu uzvarētāju Ivo Steinbergu, trasē, kuras kopējas garums 40 km, devās arī tādi, kuriem šīs bija pirmās enduro sacensības, kā arī sportisti no kaimiņu valstīm. Ar motosportu nodarbojos kopš 12 gadu vecuma. Jāatzīst, ka enduro ir nopietnas sacensības. Pie mums Lietuvā mazāk populāras, vairāk dominē autorallijas. Nevelti arī Lietuvas čempionāts notiek Latvijā. Prieks, ka viss ir labi noorganizēts, jācer tikai uz labiem rezultātiem. Iespējams, pat godalgām Lietuvas čempionāta ietvaros. Kā atzīs sacensību organizators Romāns Ērkulis, aizvadītās sacensības var uzskatīt kā vienu no sagatavošanās posmiem Eiropas čempionāta posmam enduro, kas Smeceris Sila trasē paredzēts nākamā gada jūnijā. Kā atklāja organizatori, trase noteikti tiks vēl pilnveidota un padarīta vēl sarežģītāka un interesantāka sportistiem.